Šobrīd mēs atrodamies tajā Rītausmas siltumnīcas kombināta 5,6 hektāru platībā Salas pagastā. Sijā Rītausma ir pēc saražotā apjoma. Šobrīd mēs esam otrā lielākā saimniecība Latvijā un lielākais piegādātājs veikala tīkla Maxima. Ar Latvijā audzētajiem tomātiem, gurķiem un salātiem podiņā. Kopā mēs saražojam vairāk kā 2000 tonnas. Tas ir produkts, ko var pasniegt jebkurā veidā un kas arī ir veselīgs cilvēku organismam. Tā gan ir vecā tačka. Lai viņam būtu, kur augt uz augšu visu laiku, viņš ir nedaudz jāliet uz leju. Un viņš iet pa loku, šī puse griezīsies uz pretējo, un atkārtā viņa te pa lociņu iet. Jo savā augšanas laikā viņa izaug 10 metrus garu. Tā, tomātu mēs guldīsim tā. Paņemsim šitā te un pārcelsim uz leju. Jā, nemaz tik vieglas arī, protams, nav. Kā tas izskatās? Viņš arī tiek katru dienu arī apkopts, apglāstīts, lai viņam arī iekšā ir sirdsmieres un laimīgas sirds, kā saka tomātam, tad viņš arī dod savu garšas īpatnību un visu pārtikas drošību kvalitāti. Mums pārbauda visas iespējamās Latvijas iestādes, gan auga aizsardzības dienestes, gan pārtikas veterinārais dienestes, lai mums būtu kārtībā gan darba drošums, gan tomātu drošums. Mums ir jānodrošina, lai viņš svaigs un tādā arī paskatā, kā mēs šodien novācot un arī tenī pašā dienā sagatavojot realizāciju, lai viņš arī tās nonāktu veikalā. Svaigs, smaržīgs un garšīgs. Tā kā laba apetīti!